Una is it. Arim skopa Bugats. Hello, people. Šodien es gribu ar jums parunāt reāli. Kas notiek? What the fuck, ne? Modinātājs, ne? Tā, kas notiek reāli? Vispār reāli. Bugats channel. Ejam Bugats channel. Bugats channel. Bugats channel. What the fuck? Es nevaru iet manā channelā. Bugats channel, reāli. Ejam Bugats channelā, skatāmies. 735 subscriberi, ok. Ok, tas ir ļoti daudz. Tas ir ļoti daudz. Tas ir ļoti daudz. 735. Paldies visiem šiem subscriberiem. 735 subscriberi. Kas no tiem? Kuz ir pateikt? 735 subscriberi. Vai ka tūkstu? Vai 1000 subscriberus Bugats kanālā, reāli, ne? Šim kanālā, reāli. Nu, manā kanālā, reāli, ne? Ko mēs varam darīt ar to? Jāsakrāj 1000 subscriberi. Kas vēl jāizdara? Jāsakrāj 2000 skatīšanās minūtes, reāli, ne? Ok. Ok. Bet kā mēs... Kas vēl jādara? Kas vēl? Kas vēl vajadzīgs, lai Bugats kanāls, kanāls Bugats, kanāls Bugats, kas vēl vajadzīgs Bugata kanālam, lai viņš varētu sākt laist, ierakstīt videoklipus ar jaunajām spēlēm, piemēram. Kas vajadzīgs, lai nopirkt jaunas spēles? Piemēram, kas vajadzīgs, lai... Lai... Opa! Lamborghini Race Winner Keeps Lamborghini. Lamborghini Race Lamborghini 3 Lamborghini. Cipa šitas čalis. Tas, vo, Mr. Beast. Mr. Beast. Look, look, look. Money everywhere, everywhere money. Visur nauda viņam. Last to take hand off 1 miljonu keep. Unbelievable, abrīnojumi reāldē. Kas pa hūģi reāldē. Mr. Beast reāldē. Uzskaties tur nauda. Nauda reāldē. Bet kur tas ir, tas farters, ne? Fart. Fart guy. Fart guy. Fucking hell, bē. Šitā laika viņš nav. Ok, ok, ok. Pazūdumu šeit, reāli, bē. Kas vajadzīgs šim kanālam, lai viņš sāktu augt? Nauda. Es jūs pateikšu priekšā, ir vajadzīga nauda, reāli. Ok. 12 skatījumi, 10 skatījumi, 27 skatījumi, 15, 13, 10. Uldons TV. Uldons TV. Es tiku iekšā Uldons TV. Bugats 20 kanāls tika iekšā Uldons TV 38, 55 skatījumi. Abrīnojumi reāli, ne? Ļoti labi, bet kas notiek? Tas nav pietiekuši. Ar to nepietiek reāli, ne? Ar to nepietiek Bugats kanālam reāli, ne? Ko mēs varam darīt reāli, ne? Mēs varam ieiet Paypalā. Iet Paypalā. Mēs varam iet Paypalā. Paypal. Send money. Pay online. Send money in seconds. Pay with Paypal credit. Nē. Pidīk. Iem Paypalā. Reģistrējam šo. Mēs varam sūtīt naudu uz šo. E-mail. E-pasta adres reāli. Ziedojam Bugats kanālam. Kas šis tāds smaļā? Ziedojam Bugats kanālam. Opa! elvisgarkants@gmail.com Purpose donate. Šeit jūs varat ziedot reāli. Šeit
Viņš var atdziedāt. Šis var uzrakstāt vienam vienu miljonu. Vienu miljonu. Tas ir viens miljons. Tagad ir viens miljons. Es piemēram varu dziedot vienu miljonu priekš Bugada channel reāli. To ne. Babs. Reģistrējieties, babs. Ziedojiet. Tālāk. Kur ir problēma? Bams, uzreiz, bams, pēc nedēļas. Bugats saņem reāli bē, 1 miljonu. Bugats saņem 1 miljonu kontā. Bugats uzreiz, bams. Nopērk Black Ops 3, 4, 5 vai 6 vai Advanced Warfare. Un mačī. Priecīgs. Bams, ir jaunie klipiņi. Nav kāda hūņa reāli, bet normāli uztaisīt klipiņa reāli, bet nevis to puķiem salpināt, bet nopirts kaut trako, bet gaming, bet nākoj, bet gaming šito, bet setupu reāli, bet nu trakāko reāli, bet pa Bulldogs TV tā nevar dabūt, pat Fanface TV nevar dabūt reāli, bet nu Nu, vai es to varu izdarīt? Nē. Nav. Donate. Subscribe, share, donate. Kuldās TV reāli. Abrīdē, es tur tiku reāli. Tālāk. Jā, Bugats ekli, Bugats esam. Abrīdē, es tur tiku iekšā reāli. Es tiku... Uldons ir atpakaļ. Div maģisko kružu konkursam ļoti labi, lai Uldonam veicas reāli. Tas konkurss bija labs reāli. Lūk, kas es tur esmu reāli. Es tur esmu Bugats. Ir, bet ko es izdarīju? Es viņš nokavēju reāli. Vienu sekundi. Sasodīs tās netiku dabūt, bet nu... Es domāju, ka būs vēl NHL. NHL būs, bet ne tagad. Saprot. Vajag ziedot reāli. Ok, ar jums kopā bija Bugats, tiksimies nākošais. Vai piemēram atsūtīt man Lamborghini, kādē ne? Ok, Mr. Beast, look, Mr. Beast, why you can't... Maybe Mr. Beast, you wanna donate to me. Please donate to me. Uzrakstīsim. 1 month ago, 4 weeks ago. 8 months. What the fuck? Ok, nu ko, ar jums kopā bija Bugats, tiksimies nākošais. Atā. Ziedojiet Bugatam. Atā.